Labrīt, labrīt! Šorīt esam Preiļos 12. Latvijas jauniešu dziesmu un deju svētkos. Veseļībā, izturībā, lai vīgļas dejsuļas izskaņīga bols. Prīkā! Latvijas dziesmu un deju jauniešu svētkus. Priecāmies būt Preiļos. Publika brīnišķīga, bērni jaunieši lieliski. Bērni un jaunieši, neskatoties ne uz ko, aizvien ir parapilni, aizvien vēl dejo, dzied, rada mākslu un galvenais vēlas to darīt un dara no visas sirds. Atbraucam pie mums. Svētku gājiens norisinās visā Latvijas teritorijā. Turpināsim šodien, kas ir ievīnas premijas. Tāpēc esiet sveicināti Siera, Piramīdas un Meļda pilsētā, Raini jauni dienu zemē, zemes spēka, un cilvēku radošanu bagātajā Preiļu novadā, ka mūsu tautas nacionālā gara bagātības tiek nodotas stiprās un drošās rokās. Tāpēc moži garu visiem, skanīgas balsis, gaidu soli. Es vēlos, lai jūsu veseļu siltums, lai jūsu talants un dziesmas arī turpāk nes prieku gan jūsu vecākiem, gan skolotēm, gan jūsu draugiem, gan visiem Preiļu novada iedzīvotājiem, gan visas Latvijas iedzīvotājiem.
Es tiešām jūtos lepna, ka es nāku no Preiļiem, no Latgales. Šeit ir vienkārši fantastiski cilvēki. Fantastiski, talantīgi, izturīgi, spēcīgi, dzīves gudri jaunieši. Man liekas, tas ir mūsu Latvijas lielākais trumpis. Tie jaunieši, kas šobrīd šeit stāv un sagaida, jūs esat mūsu nākotni, uzgavilēsim visiem! Es gribētu kopā ar jums visiem un arī ar Preiļu domas pārstāvjiem atklāt šo pasākumu 12. Latvijas dziesmu jauniešu deju svētkus Preiļos. Kāda sajauta šodien? Cīši laba. Korstai nav? Nav. Trīs pietupienas. Jo, ja, lai balsts tā kā paliksimies uz augšu. O, balsts nokrita pareizajā vietā. Uzgavilējām paši tev! Pamājam! Pagājuši, kad mums vēl bija cerība uz to, ka mēs dziesmētkus būsim Rīgā, bet šis gads bija nu tāds savādāks. Bet jā, mums bija vienalga mēģinājumi. Svētki ir vienmēr. Šeit dziesmas, dejas un tas ir ļoti forši. Jā. Svētku dalībniekiem Preiļos!
Nu, protams, šodien ir pavisam savādāk, bet kaut kas jauns tas arī ir labi. Un vajag dažādību. Es teiktu saglabāt to deju deksmi, kas mums visiem ir iekšā sirsniņās, turēties kopā, būt neatlaidīgiem, atbalstīt vienam otru. Svētki ir tur, kur esam mēs. Svētki ir tādi, kādi esam mēs. Paldies, Rūtoj! Preilieši var būt lepni par tādu burvīgu kopu. Večeņa aizīt da doktoram, i doktors prasa, vai jūs esat vakcinējušies? Nē, i nemaz nedomāju. Nu, vecim cilvēkiem tu obligāti vajag izdariet. Es pašlaik lasu zīmes kiplūkus. Sakit, vai tas nekai nevar palīdzēt pret covidu? Nu, pret covidu tas esi nepalīdz, bet 2 metru distanci gan palīdzībā. Dēļ to, ka Covid izjauca daudzus pasaukumus, ja mums viņam vajadzēja izmantot tiešsaistes sasatikšanos stundis, lai izmēģinotu visus darbus un visu pārējo. Šodien, protams, ir prieks par satikšanos, jo ir atkal ir cilvēki, visi kopā ir mūzika un ir doncošana. Visiem sveicinu, visiem šmaidēgas ceiņas! Aplaudējam paši sev burvīgi! Un visi pamājam gaisā! Reiz, kad tu uzvelc tautu tērpu, tie ir jau savi svētki. Un tagad tu esi ar savu kolektīvu un izjūti to svaru, tā kā spēku un varu. Es visiem dziesmu svētku dalībniekiem novēlu izbaudīt šo dienu kopā ar savu kolektīvu. Svētku dalībnieki Preiļos!